Man pēkšņi pārņēma tādu sajūtu, ka es varētu nomirt. Tajā brīdī, uzreiz, nezinu kā, bet es tūlīt nomiršu. Es atceros klases biedrus, vienkārši skatījos mans video skaļi un visi vienkārši smējās par viņiem. Līdz pat izlaiduma dienai es biju klasē apceļamā persona un par to zināja visu skola. Klases biedri un arī skolotāji tad citām klasēm lika mums sēdēt pie viena galdiņa, tāpēc nu viņas ir lesbietes, lai jau ņemās. Sev sāku vienkārši fiziski darīt pāri un naktīs nevarēju gulēt, jo es sapratu, ka man ir jāceļās nākamajā rītā jāiet uz skolu. Tas lika man justies šausmīgi, tāpēc, ka mums meta miskasti virsū, mums meta lietas virsū. Likās kaut kas nenormāls un citiem neizskaidrojams, jo es pats nezināju, kas tas īsti ir. Es to īsti nerisināju, man vienkārši ļoti sāpīgi, man liekas, kaut kur dziļi bija iekšā. Kaut kādu brīdi tu var to paturēt sevī, bet agrāk vai vēlāk tas nāks ārā. Visas tās domas un sajūtas likās kaut kas nenormāls un citiem neizskaidrojams. Ir svarīgi, ka tu prasi kādam atbalstu. Bērnu un jauniešu uzticības tālrunim tagad ir arī iespējams čata opcija. Es zinu, ka daudziem ir arī problēmas ar to, ka negribas runāt un varbūt ir sajūta, kāds jūs dzirdēs, un es to pilnībā saprotu. Ir jāuzdrīkstās uzdot šos te jautājumus un ir jāsajūt tie īstie cilvēki, īstie kontakti, kuriem šos te jautājumus uzdot. Sāpes un pārdzīvojumi noteikti nav jāpatur sevī, no tiem ir jāatbrīvojas pēc iespējas ātrāk. Jūties droši prasīt palīdzību. Jebkas, par ko tu domā un kas tev rūp, tas ir svarīgi. Vienmēr atceries, ka tu neesi viens. Jebkurš pāridarījums ir kā nospiedums dvēselē, ko varam noslēpt no citiem, bet ne no sevis. Laiks nedziedē visas rētas, neizrunātais nepasūta. Ja cieti no vardarbības reālajā dzīvē vai interneta vidē, esi nonācis strupceļā vai vēlies aprunāties par sasāpējušu jautājumu, bet nevari saņemties to izdarīt, uzraksti par to. Bērnu un pusaudžu uzticības tālrunim 116-111. Tagad ir arī čats. Izvēlies sev piemērotāko veidu psiholoģiska atbalsta saņemšanai.